Abu kurzemnieku izvēlētā skaistā un melodiskā Raimonda Paula dziesma Atdziedi dvēseli, ko savulaikā pirmā dziedāja Mirdza Zīvere un Emīla Dārziņa mūzikas skolas zēnu koris. Nu, to jums dāvina dziedošie dviņi – Jānis un Raimonds Almaņi no Liepājas. Aizvien biežāk man pielogā klāvē kāds. Kas tu esi, ja pie manis naktīs nāc? Ja esi bērnībā, mana bērnība, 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 bērnība. Jā, esi bērnība, mana bērnība, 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 bērnība. Bet mani tad uzņemam tam un pasarā. Pasaulē šajā ir jādzīvot.